Otrajā gada Jevgenijs Karabeņoks pret Matīsu Kļaviņu. Gatavojās tāpēc grīstāns pret Antoni Goņidu. Un saita... Un tūlīt noskaidrosim uzvarētāju pie pirmā gada. Matīs Kļaviņš izcīnīja uzvaru pie otrā gada. Aicina pie otrā gada Edvards Grīstāns pret Antoni Goņidu. Jā, un kas mums tur pie pirmā gala notiek? Ready, go! Ready, go! Ready, go! Remons Lebiņš šeit! Ready, go! Zatklās! Ready, go! Ready, go! Stop, stop! Ready, go! Ready, go! Man roka nepieskāras. What? Ready, go! Ready, go! Stop, stop! Help! Ready, go! Gatavoties pro vīrui 78 kilogramiem. Go! Saitēs Raimonds Liepiņš cīna uzvaru. Aigars Rožģi. Interesantā situācija Marats Prieda ar Juri Grīnbergu. Ready, go! Viena. Cīņas saitēs pie... Jā, labi. Ready, go! Raimonds! Jā! Saitēs... Nekustam. Pakuņ piezīmē Edgaram Barojkam. Ready, go! Ready, go! Stop! Nekustamies. Ready, go! Nūriet, Raimonds! 5-4 pie otrā galda. Spraidziņa pie pirmā galda saitēs! Stop! Un elkoņa piezīme Uldim Saškavi. Gatavojās Edgars Roncis pret Vladislavu Krasovski. Nekustamies! Ready, go! Stop! Un otrā elkoņa piezīme Uldim Saškaviču. Kāpēc divi ir gatavi spridzināt? Iekojieties un stumma! Un būs saitēs finālā cīņa. Nē? Kāpēc viņi kliet? Ko galvenais tiesnes saka, iedev otru piezīmās krambā.